Kas mēs mainām, kā teikt, šajā Dievu, tā Dieva bijība ienāk mūsos, ne? Ka mēs gribam, kā teikt, šis vārds, lai dzīvs mūsos. Ne? Un es gribu padalīties ar vārdu, mēs varat atvērt romiešiem, romiešu vēstuli, kas ir... Romiešiem 8. Nodaļa tā būs. Romieši 8. Un man iekrīt sirdī tāds viens tāds pāns, mēs par to gribu padalīties, un tad teikt, to mēs varam izlasīt. No 14. Pāntiņa, 8. Nodaļa un no 14. Un te teiks tādu vārdu, jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Jo jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas mums liek saukt aba tēvas. Šis pats gars apliecina mūsu garam, ka esam Dieva bērni. Ja no esam bērni, tad arī mantinieki Dieva esam mantinieki, un Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki, jo tiešām, ja līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim apskaidroti. Un es tā pārdomāju šo pēdējo to 17. Pantu, un kas te ir teikt, ja mēs esam šie Dieva bērni, ne? Un Dieva vārds mūs māca, ja tu ieņem šo Dieva vārdu sevī, un tu viņu, ka teikt, nu, tu viņu kā teikt pakļaujies, vai tev ir tā bijība pret viņu, ne? Es man kas pakļaušu, nu tā bijība ir tāds jēdziens, ka mēs cienam un pagodinām, mēs pakļaujamies šim vārdam, ne? Šī Dieva bijāšana, ne? Un šis Dieva, tās vārds ir mūsos domāts, lai, kā teikt, mums būtu šis te, un Dieva vārds ko apsoli, ja tu bīsties Dievu, ja tu cieni šo vārdu, cieni, kā teikt šo, un ko Dievs saka, kas mēs esam, ja mēs esam šie bērni, mēs ieņemam šo savā sirdi, un tad Dievs ko viņš apsoli, ka mēs esam šie Dieva mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Un ja mēs paskatāmies pēc Bībeles un apsoli, ko Dievs ir darījis, ne? Un kad Dievs sarunājas ar šiem cilvēkiem, tad padās, ko Jēzus ir darījis. Ne? Un mēs kuldīgā vakara skatījāmies, šo, te mums bija arī šis fonds kuldīgā vakara, un mēs skatījāmies par šo Jēzu, ka Jēzus tur nu, sita krustā, ne? Un ir šis laiks, kas nākamajā nedēļā, ko it kā viss savs lieldienas, ne? Kad būs ir šis lieldienas, un kam katrs tic, ne? Kāds sagaida no zaķa šīs olas, ne? Un kāds, es zinu, ka viens bērns vienā gadā iepriekš, ja mēs tur arī nu, runājam par šīm lieldienām, ne? Kas tur, un kam katrs tic, ne? Un mēs varam ticēt dzīvajam Dievam, ne? Un varam ticēt kaut kādiem šīs te pasaules, nu, kā varētu teikt, nu, ticējumiem, ne? Un cits tic, ka viņš pārmetīs šo olu pār pa žogu, viņa jau dzīvē tas piepildīsies, viņa tas, nu, ko viņš ievēlēsies. Ne? Kāds tam tic, ne? Bet parasti es zinu, ka es pat kādreiz pasauli arī tā patās nu, darīju, kad es neticēju Dievam. Un es redzēju, ka manā dzīvē tas nekad nepiepildījās, ne tās lietas. Un tā, ka es atnācu pie Dieva, un kad es sāku meklēt viņu, kad es sāku lūgt Dievu, un šos apsolījumus savā dzīvē ticēt un turēt, un es, ko es ieraudzīju, ka Dievs piepilda šos apsolījumus manā dzīvē. Kad Dievs man ved dārā no visiem apstākļiem, kur es biju, ka man nebija darba, es biju dzēri daudz. Dievs man tā viss ved dārā. Es redzēju, ka Dievs, ka es nācu pie Dieva, ka Dievs piepild šos apsolījumus, kas ir Bībelē teikts. Jo Dievs saka savā vārdā, ka viņš tev dos izdošanos visu vien, ko tu darīsi. Un tas arī ir apsolījums. Ne? Un šos apsolījumus mēs varam lietot savā dzīvē. Jo Dievs, ko Dieva vārds saka, mēs esam šeit Dieva mantinieki. Un Dievs šos apsolījumus ir Dievs, tā kā Abrahāms pielietoja, tā kā visi tie Dieva vīri, kas ir rakstīts, viņi pielietoja šos apsolījumus, viņi ieņēma savā sirdī šos apsolījumus. Un tāpat tās arī ir, kad ir tālāk, viņš saka, mēs esam arī Jēzus līdzmantinieki. Ne? Un mēs arī varam šo, ko Jēzus darīja, viņš gāja, mēs skatījāmies šo video, viņš gāja un darīja šos brīnumus. Viņš tur apstādināja vētras, viņš tur dziedināja cilvēks, viņš uzlika rokas. Ne? Un šis spēks, ko Jēzus ir atstājis, mēs esam arī viņa mantinieki šim te spēkam. Mums tikai iekšēji jānotic, jāieņem šis vārds un jātic tam, ka Dievs ar mums grib, nu,
darboties. Ne? Viņš grib caur mums izlieties. Ne? Un tāpēc mums ir jāieņem šīs apsolības, kam tu gribi noticēt. Ne? Vai tu tici šim Dieva vārdam? Jo, vai tas vārds tev glābs? Vai tomēr šīs pasaulīgās lietas, kas pie kā mēs vairāk pieķeramies, vai pie kā mums vairāk varbūt velk mūsu sirds? Ne? Bet Dievs grib nomainīt šīs prioritātes, nomainīt kaut kādas, lai tev ir šis te vārds, kas ir dzīves tevī. Viņš tev, tu ieraudzīs, kā viņš tavā dzīvē darbojas. Viņam savā dzīvē, es nācu pie Dieva, es tā arī redzēju. Tā kā es viņu runāju šos apliecinājumus savā sirdī, ka es lūdzu Dievā meklēju, es redzēju, ka Dievs man svētī, viņš man veda ārā no visām lietām manā dzīvē. Un ka es tāds jauns, tāds, nu, tikko nāc sāk iet baznīcā, tas jau ir 13 gadu apakaļ, un es nekad nav redzējis, ka Dievs nu, kaut ko nepiepilda. Dievs viss lietas manā dzīvē piepildīs šo Dievu vārdu. Un tāpēc es gribu arī par to runāt un teikt, ka jā, mums jāieņem šis te dievišķais apsolījums šis vārds savās sirdīs. Jo mēs esam šie Dieva bērni. Mums ir jābūt šī iekšējai cieņai, šī bijība pret šo vārdu, ja tu gribi redzēt, ka viņš tavā dzīvē darbojās. Un kā tas notiek, kā ir šī cieņa un bijība izrādās, tas ir ar mūsu kaut kādu, nu, tādu ka mēs nu, kaut ko darām pie sevis, ne? Ka mēs maināmies iekšē, ka mēs meklējam viņu klātbūtni, ka mēs meklējam šo Dievu, jo Dievs grib ar mums katrik vien izlieties. Ne? Viņš grib ar katrik vien izlieties, ne? Jo mēs esam šie mantinieki viņam. Ne? Un kā te tālāk pašās beigās ir teikts, viņš vēl sakais komata, ne? Mēs esam šie mantinieki, jo tiešām, jo līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim apskaidroti. Jo ir kaut kādas lietas, ka mēs ejam kaut kādām ciešanām cauri, bet Dievs apskaidros tās. Ja tu turēsi šo vārdu savā sirdī, tāpat tās arī, nu es tagad savā dzīvē, jo vēlns jau visu laiku darbojās, viņš kaut ko dara. Un es, kad eju cauri arī kaut kādām lietām, es nekādu, nu tagad man arī tāds, nu tā šis ziemas tāds laiks bija tāds, nu tāds, kā teikt, nebija nekāda labā ziema, tāds slapš bija, un Dievs ved cauri arī tādiem darbiem, apstākļiem, ka tu tur nevar izvest materiālus, tu tur tas un tas un tas, un zin, ka un vēlns nāk klāt, un viņš saka tā, kad, ne, viņš saka, tev taču nekas neizdosies, tev tur būs vajagie mīnus, tev tur būs tas un tas un tas, zin, kā, un vēlns piezaugās klāt, un ko es sāku lasīt Dievvārdus, ko Dievvārds saka? Meklēšajā, ja ir šīs ciešana laiks kaut kāds, ir kaut kāds, varbūt, tavā dzīvē šīs sausuma periods, un es, caur kur tu eji, tu varbūt nevar saprast, kāpēc tas manība tā notiekās, ne? Ko es daru savā dzīvē, kas tas ir, kāpēc man tā ir, jo vēlns nāk un čuks, un viņš tev teiks, ne? Viņš grib teiks, oj, tev nekas neizdos, redz, ka tev nekā nesanāk, ne? Kur tad Dievs ir, kāpēc tā un tā un tā un tā tas notiekas, kāpēc tas tā ir, kāpēc nevar tur tas notiek, ne? Jo vēlns, kad nāk mūsos iesēt kaut kādas šīs šaubas, ne? Viņš grib, nu, izsīst ārā kaut kādu šo pamatu, ne? Lai mūsu šie apsolījumi, ko Dievs ir teicis, ne? Ka viņš ir tas, kas svētī mūs, ka viņš mums dod izdošanās visās lietas, bet viss notiek savā laikā. Ne? Un Dievs ir, viņš nemainās, tikai mūsu sirds mainās iekšēji, ka mēs paši kaut ko gribam izdarīt. Ne? Un, bet tāpēc mums ir vajadzīgi šis vārds, šie apsolījumi, uz kur mēs varam stāvēt un ticēt. Uz kur mēs varam ticēt un paļauties. Un te viņš saka, jo tiešām līdz ar viņu ciešam, mēs līdz ar viņu tiksim apskaidru. Jo mums ir, kad Dievs grib mums parādīt, ka viņš ir. Mums tikai brīžiem jāieņem šīs vārdas savu sirdi un jātic uz šo apsolījumu savā dzīvē, ko Dievs dod. Un šī apsolījuma atnāk tā, ka mēs viņus runājam un pasakamies Dievam. Halleluja. Jo Dievs grib ar mums katrik vien strādāt, un šis gars ir, svētais gars ir mūsos. Un tāpēc arī Dievs saka, ka mēs esam šie Dieva mantinieki un Jēzus Kristus līdzmantinieki. Un, ne? Un Dievs grib ar mums katrik vien izlīties. Mums tikai jāsaprot, kā šie apsolījumi manā dzīvē, nu, viņus ir sāk pielietot. Un vienas lietas ir, ka ko mēs varam darīt, tas, ja tev jābūt šim te cieņai, tas otram jābūt šīm, ka tu pagodina, vai ne, un ka tev ir šī bijība pret šo vārdu. Ne? Jo mums jābūt kaut kādai bijībai iekšējai pret šo Dievu vārdu. Mēs nevaram staigāt visu tādā, nu, es atceros kādreiz, nu,
tad, kad es nu, pie Dieva nebija, man bija tāds viens draugs, un tā, ka viņš bija iedzēries, viņš parasti gribēja iet uz baznīcu, zin kā. Es, nu, kur tāds nesveicis uz baznīcu, piedzēries, tur sēdējis, zin kā. Es nekam man nepatikās, nu, tā, nu, kad, nu, tur tā, nu, kaut kā tur liekuļot iet, un, un es nekad uz baznīcu arī nebija gājis, ne man vecāki gājuši, un, ne, bet tā, kad, ka man pašam bija tāds pēdējais moments, kad, kad viss bija apnicies, un kad es Dievam vienkārši es lūdzu, Tēvs, ja tu esi, Tēvs, izmaini man dzīvi. Un tas tā notiekās, es dzīvoju tur pie Kuldīgas, ar kājām es gāju uz pilsētu, un man dzīve izmainījās, var teikt, nu, 24 stundu laikā. Nu, tā, ka es sastapu kaut kādu nu, Dievu, un pēc tam jau pēc kaut kāda laika es aizgāju uz šo baznīcu. Ne? Un tad Dievs pieskārās man. Es ieraudzīju, ka Dievs, viņš ir tas, kas nu, atbrīvo. Un tāpēc Dieva vārds, ko es sāku, ka es sāku iet uz baznīcu, es pieņēmu šo Dieva vārdu savā sirdī, un es viņam sticēju, un es viņu sāku, nu, ka teiktu šo vārdu cienīt, es viņu godināju, un man bija šī bijība pēc šo vārdu, ko es lasīju. Man arī teica, lasi, un šī apsolījuma pilna Bībele mums ir pierakstīta. Un es, kas sāku lasīt, ir Salamāna pamācībās ļoti daudz šīs gudrības. Ne? Un es arī šīs gudrības savā dzīvē citēju un runāju un vislaiku apliecināju tās. Jo Salamāna pamācības var lasīt katru dienu viņas. Tur ir katru dienu pa savai nodaļai to var lasīt, un tas būs tavs stiprinājums. Un es tā patās, man arī to mācītājs teica, un es arī to darīju. Ne? Un es lasīju, un es šos apliecinājumus runāju, jo Dieva vārdā ir daudz šie apsolīja. Un es sevišķi Salamāna pamācības tur ir teicis, visu, ko viņi darīs, tev Dievs svētīs. Viņš to dos gudrību. Es arī vienkārši to darīju savā dzīvē un to lasīju un apliecināju visu laiku šo Dievu vārdu savā sirdī, jo mums ir jāapliecina šis vārds. Vai ne? Tāpat tās dvīties Dievu nenozīmē, tā ka liekuļot viņu priekšā. Šī bijība ir raksturot ar tādām lietām, kas, nu, ka mēs... nākam viņu priekšā svētumā. Jo Dievs grib, ka mēs atnesam savu sirdi šķīsts viņu priekšā. Tāpēc mums ir vajadzīgs šie dievišķie Dievu klātbūtni. Viņi sāk mūsos darbot, ka mēs attīram savu sirdis viņu priekšā. Un tad mēs esam šie pilntiesīgi mantinieki, kā teikt, Dievu priekšā. Mēs varam atvērt psalmu 19. Psalms 19. Tur ir Dāvids, parasti tur ir arī daudz apsolījumu, ko tu var lasīt savā dzīvē un apliecināt visu laiku. Psalms 19. Un 10. Pāntiņš. Te ir teicis, bijība tā kunga priekšā ir šķīsta, tā pastāv mūžīgi, tā kunga tiesas spriedums ir patiesība, tie visi ir taisni. Tie ir jaukāki nekā zelts, nekā kausēts zelts, tas ir saldāks nekā medus, kā vistīrākais, tecinātais medus no šūnām. Arī tavs kalps no tiem gūst pamācību, jo kas to ievēro, tam jau var to vien ir liela alga. Ko Dievs apsolu? Ja tu ievēros šo Dievu vārdu savā sirdī kaut kādas lietas, un ne, šīs principas kaut kādas tu paņem šo te, nu, kad tu paņem šīs lietas Dievu priekšā, tu redzēsi, ka Dievs tev vedīs. Tā ka viņš tas ir, tā ir lielākā, nu, kā viņš tas saka, arī tavs kalps no tiem gūst pamāci, jo tos ievēro, tam jau ir to vien liela alga. Ja tu ievēro to savā dzīvē, tu piedzīvos šo te, nu, ka tev būs šī alga, tev kaut kāda izdošanās. Es zinu, ka savā dzīvē, es, kas sāku nākt, es to šo vārdu, es vienkārši, Dievu vārdu saka, daru iztaisnīgi, rīkojies pareizi, ne? Un cilvēki jau skatās uz mums, un cilvēki ievēro tās lietas, ne? Un ja tu to mēs darām, to kā Dievam visu šīs lietas, ātrāk vēl tev atnāk šī alga. Dievs pavērs tavā dzīvē kaut kādus ceļus, ne? Un ka viņš mūs izved ārā no visām lietām. Mums tas ir jāsaprot, ka man patīkās šis pirmais bijība, tā kunga priekšē ir šķīsta, tā pastāv mūžīgi. Šī bijība pastāv mūžīgi, jo neskatoties 2000 gadu apakaļ, tāpat tās šis Dāvids vai no kurš to, ko mēs lasām šo Dievu, viņiem bija šī bijība. Un šī bijība arī pastāv šajā laikā, šodien. Ja tu bīsies šo Dievu vārdu, tev būs šī te cieņa pret šo Dievu vārdu, tu redzēsi, ka Dievs darbojās. Tāpat tās arī šie divi bijumi nekad nekļūst arī neaktuāli. Viņi darbosies. Viņi ir un Dievs strādā caur savu vārdu. Mēs esam šie mantinieki šiem apsolījumiem.
Tāpat tā tas šis vārds arī atnes mūsos iekšēju šo brīvību, ne? Un viņš mūs ceļ ārā no visām lietām. Salamana pamācības 14. Salamana pamācības 14. Nodaļa. Halleluja, sinamaģēja. 14. Nodaļa. 22. Te ir teikts 14.22 un 23. Kas lolo viltu un perina ļaunus nolūkus, tie pievilsies, bet kas labi domā, tiem visur piedzīvos pēc sevi labvēlību un uzticību. Dievs saka, ka tu labi lolos savus ceļus, tu domās savām dzīve lietām, tu nedomās, kā otram izdarīt kaut ko ļaunu, ne? Kad viņš saka, par sevi, ka tie visur piedzīvos pret sevi labvēlību un uzticību. Tas arī ir viens no apsoliem. Ja tu dari, pieņemsim, nu, es atceros, man bija viens tāds, nu, es sāku iet tādā biznesa nišā strādāt, tur darboties un Un es braucu kopā, es esmu kas to liecināju, es braucu ar vienu cilvēku kopā, nu, tā turīgu, un viņš parasti, nekā viņam iekāp viņa mašīnā, džips, viņam tāds, parasti viņam tur, nu, piebērts pilns ar kapeikām, naudas tāvu, zin kā tur tāda. Un viņš, ko viņš saka pēc kaut kādu laiku, tā ka mēs jau pēc tam izveidoja šī sadarbība mums, un ka mums ir šie līgumi jau slēdzās, ne? Un ka es savu caur viņu, šo cilvēku, es daudz iegūvu gudrības arī, nu, tajā darbībā, ko es pats darbojās. Ne? Bet Dievs, bet man viņš nav nepazīstams, vispār šis svešs cilvēks man bija. Un Dievs kaut kā pieveid klāt, un šis cilvēks redzēja šo uzticību, ka nekad aiz manīm viņam nekas nepazūd mašīnā, ne? Un paiet laiks, viņš saka, viņam bijuši ir tie pasaulīgie draugi parasti, kas bija iekāpuši iekšu, un parasti tur viņi kaut ko paņēma, nu, no tā, kas viņam tur stāv, zin, izbērst, parasti mainu tukši tur ir, ne? Un šagai es tevīm nekad nekas nepazūd. Tāpēc, ka Dievs iedod šos principus mūsu dzīvē, pēc kā tu tur viņus, ne? Un Dievs saka, tur šo likumu savā sirdī, kad teikt, es taisnīgs savā darbībā, savā dzīvē, un es uzticams, ne? Un šie cilvēki pasaulē, viņi redz, ka tu esi uzticams, un viņi paļaujās uz tevīm pēc tam. Viņi ieraugtie, viņi vispirms novēro sevišķi tā cilvēki, kas ir kaut kā turīgi, viņi arī skatās. Ne? Un viņi novēro kaut kādu šīs darbības. Jo Dieva vārds saka, es uzticams viņu vārdam. Jo mums ir jābīst tas Dievs, nevis cilvēks. Parasti viss domā, es tur kaut kā cilvēku priekšā, tur kaut ko, bet mums galvenais manā sirdī ir tas, kad es bīstos Dievu. Un Dievs caur šo bīsi, kad tu turi viņu šo uzticību savā sirdī. Ko Dieva vārds apsola? Viņš saka, viņš tev dos šo labvēlību un uzticību, ka šie cilvēki uz tevīm var paļauties, viņi var uzticēties. Ne? Ka viņi var paļauties un uz tevīm uzticēties. Un to Dievs grib, lai mēs caur viņu, ka mēs nākam Dievu priekšā svētājamies. Ka viņi caur to ieraug mūsos Kristu. Viņi ieraug mūsos Kristu, ka mēs esam savādāk kaut kādās lietās. Ka mēs esam savādāk, ka mēs tur varbūt tur, nu, kā teikt, nu, nedusmojamies, mēs tur kaut ko tur, nu, vēl tā tālāk, neesam tur īgi un tāpat tās, ka Dievs grib caur mums izlieties. Un parasti es šo cilvēku, kad es braukāju kaut kādos līgumos, tur tajos darīšanās, un viņš teica, ka tevi brauc ir kaut kāds miers, nu, atnāk, ne? Un ka viņi ieraug mūsos kaut kādas lietas. Ne? Un tas tik pēc kaut kādu laiku viņš arī to stāsts, ka mēs tur tā braukam, bet sākumā viņš vēro, un Dievs grib mūsos ielikt šīs pamatlietas, lai mēs esam uzticam viņu vārdam. Ja tu rīkosies savā dzīvi pēc šo vārda, atnāks kaut kāds, nu, šī gudrība, pavarās kaut kādas lietas. Ne? Tad tālāk arī teica, 23. Kur tiešām dara darbu, tur visa kā pietie, bet kur rīkojas tikai ar vārdiem, tur valda trūkums. Ne? Jo mums ir jārīkojas nevis ar vārdiem, bet ar darbiem, ka tu ieņem šo vārdu savā sirdī, un tu viņu arī lietos šajā, nu, dzīvē, nu, cilvēkos, ne? Ka tu esi savādāks. Ka viņi ieraug tevi, ka tu nedzer, ka tu nepīpā, ka tu tur nedar vēl šīs lietas kaut kādas, ne? Nesēd varbūt azartspēlēs un tā tālāk. Ne? Kad viņi redz to, viņi skatās mums, vai mēs esam šajā Dievu klātbūtne, ir mūsos. Ne? Viņi to novēro.
Tāpēc Dievs mums māca šo vārdu, lai šis vārds ir mūsos dzīves. Tālāk mēs varam atvērt nākamo Salamona pamācības 15. Nodaļu. Un te ir 15.31. Te ir teikts, kas uzklausa dzīves pamācības, mitīs starp īsteni gudrējiem. Jo mums brīžiem ir jāuzklaus šis Dieva vārds, ko viņš saka. Ja tu viņu uzklausīs un pieņems šo vārdu savā dzīvē, tu, nu, viņš tevī sāks darboties. Un ko viņš Dieva vārds te apsola? Ko viņš saka? Ka tas mitīs starp īsteni gudrējiem. Ka Dievs tev vedīs ar gudriem cilvēkiem kopā. Ar tādiem, kas tic, kas saprot kaut kādas lietas šos apsolījums. Un te tālāk teica, kas negrib ļauties audzināties, tas nievaro savu dvēseles pestīšanu. Arī mums jāpaļaujās šim vārdam, ja mēs to neievērojam. Ko viņš saka, kas negrib ļauties audzināties, jo mums kaut kam ir jāpakļaujās, vai, nu, kā teikt, nu, tas Dieva vārds nu, ir šī bībai, pret viņu jābūt. Mums ir jābūt kaut kādam, nu, tādam, nu, nu tā, ka cieņai, kad tu izrādi kaut kādu šo bību, pret svētumu, pret šo vārdu. Ja tev tas tavā sirdī būs, tas darbosies tavā nu, dzīvē, un Dievs redzēs, Dievs redz tās lietas. Un ko tu viņš saka pēc tam pēc tā komata? Tas neievēro savu dzīves pestīšanu. Tas vēl viņš tā kā saka, tas tad neievēro pats savu dzīves pestīšanu. Tu pats kaut kā ņemsies, lauzīsies, un tu cīnīsies pats. Bet Dievs grib, lai tas sētais garsts ar mums ir kopā visās šajās lietās. Viņš mums, jo viņš, mēs esam šie Dieva bērni, mēs esam šie mantinieki, šiem apsolījumi. Bet kas uzklausa pamācību, tas pieņemas gudrībā. Dievs, ja tu uzklaus šīs pamācības, šo Dievu vārdu savā dzīvē, vai tas, kas tiek runāt, tu pieņemies šajā gudrībā. Tu pieņemies šajā gudrībā. Un es pieņems daudz to savā dzīvē. Es redzēju, tā kā es esmu Dievu priekš meklēju, es svētojos pirmam kārtam Dievu priekšā. Un es redzu, ka Dievs, viņš dod šo gudrību, viņš dod šo saprašanu visās lietās. Ka mēs pieņemam šajā dievišķā gudrību. Tā kunga bijāšana ir mācības ceļš, kā kļūt pie gudrības, un pazemība ved godā. Šī pazemība ved godā. Un tas ir tas, ka mēs nevis cilvēku priekšā mums ir kaut kā jāpazemojas, bet mums jāsaprot to, ka mums Dieva priekšā ir tas jāielai šī jāpazemojas Dieva priekšā šī. Un tad Dieva šīs vārds mūsos sāk darboties, ka mēs esam uzticam šim vārdam. Un tālāk 16. Pantiņā ir teikts arī 3. 16. Nodaļa, 3. Pants. Uztici tam kungam savus darbus, tad tavi nodomi tev sekmēsies. Ja Dievs grib, lai mēs uzticam visas šīs lietas kopā ar Dievu. Jo svētais gars ir mūsos. Jo viņš ir mūsos, un viņš redz mūsos šo te visu katru lietu. Ko tu dari? Ko tu dari? Tu vei kaut kādas lietas, tu dari savā dzīvē. Tur es atceros kādreiz, nu, es sāku, nu, ka es, nu, tī, es, nu, kad es, mēs aprecējāmies ar sievas un nebija šie darbi, es strādāju gaterī. Es domāju, es mainīšu šā dzīves, vai es negribu iet uz gateriem, strādāt no tām skaidām. Tur, es lūdzu Dievu, lai Dievs, Dievs iedēvu šo darbu šajā noliktavā, zin kā, un tur tās predis visādas, vēlns tikai, paņem taču kaut ko apēdi, pagaršā, ne, kaut kādas lietas. Bet es jau sapratu, ka es nevaru to darīt. Jo Dievs skatās uz mūsu rokām, ko mēs darām. Tu jau varēji vienkārši paņemt un apēst, ne? Un tavu sirdsapziņu vairs tad nedarbojās. Jo, bet sirdsapziņa saka, ka nedar šīs lietas. Ne? Rīkojies taisnīgi un pareizi savā dzīvē, visās sīkumos un lietās. Jo Dievs skatās uz mums. Viņš saka, un uztici tam kungam, un tad tavi nodomi tev sekmēsies. Viņš būs ar mums kopā. Un Dievs dod mums visu šīs lietas mūsu dzīvē, ja mēs viņam ticam, mēs paļaujamies uz viņu apsolījumiem. Halleluja! Ja mēs varam atvērt Jeremiju. Jeremijas grāmata, un 33. nodaļa.
Halleluja. Otrā pantiņa mums ir, mēs varam palasīt. Tā saka tas kungs, kas visu, ko arī izdara, tas kungs, kas izprāto, lai to arī izpildītu. Tas kungs ir viņa vārds. Jo tas kungs, kad es teicu, tā saka tas kungs, kas visu, ko ir izdara. Jo Dievs visu, kad teikt, ir radījis, viņš visu nu, lietas mūsu dzīvē, kad teikt, dod un rada. Ne? Un tas kungs, kas izprātu, lai to arī izpildītu, tas kungs ir viņa vārds. Ne? Piesauc, trešajā pantā teica, piesauc mani, tad es tevi uzklausīšu. Un tev atklāšu lielas un brīnišķīgas lietas, kas tev nebija zināmas. Jo Dievs grib, lai mēs viņu piesaucām, ka mēs viņu meklējam. Un Dievs atnāk caur šo mūsu lūkšanu, ka mēs piesaucam visās dažādākās lietās. Ka mēs lūdzam viņu, Dievs dod man šo darbu, Dievs dod man šo, šīs iespējas, gudrību kaut kādas, tāpēc arī dziedināšana, Dievs, lai dod man iekšēji šo gandarījumu, tāpēc es arī kaut kādu prieku, varbūt tev varbūt ir kaut kāds skums, vai tev kaut kāds depresija, nomāktība, ne? Ir tik daudz dažādas lietas, kur cilvēks kaut, kā, kaut ko cīnās, ne? Un Dievs saka, piesauc mani, meklē man šajā laikā, varbūt, kad tu eji cauri, es zinu, ka man pašam bija tāds periods, šis, ka es iet cauri tādām, tā kā tāds sausums liekas, kaut kas tāds iekšējs, un Dieva vārds saka, meklē šo viņu vai vairāk. Un es arī tāpat es cenšos, es vairāk lasu Dievu vārdu, es vairāk ieņemšu šo vārdu, lai šie apsolījumi mani ir, nu, viņi, nu, sāk palikties, tad ir tāds periods, it kā, kad es apmierināts, tev visu laiku viss notiekās, viss iet, ne dzīvē, un viss kārtojās kaut kādas lietas, un tu paliec, nu, tāds, nu, viss normāli, tu esi apmierināts visām lietām, ne, un tad pienāk kaut kāds šis periods, kad liekas, ot, kad kaut kur, nu, nezinu, tas vēlns piezogās kaut kā klāt tuvāk, pienāk, ne, kad tu esi varbūt mazāk lūkšanās, tu esi mazāk vārdā, tu vairs šos apsolījumus tā necite, un Dievs atkal sāk teikt, tu runā šos apsolījumus, citi ir laš šos apsolījumus savā dzīvē visu laiku, un viņš saka, mums ir, un tā, ka mēs paiem kaut kā nosmies, paliekam tā, ka pašapmierināt, domā, ka mums tas naidzīgs, ot, tad piezogās lietas šīs, te kaut kādas lietas mums klāt, ka vēlns var vienkārši, nu, spaidīt sāk. Jo mēs vairs neesam pilni, stipri šo vārdu, mums kaut kas, Dievs saka, lai mums ir šīs, te, šīs vārds stiprs mūsos, mums šie apsolījumi laika jārunā, jāsaka savā dzīvē. Ne? Mums vajadzīga šī gudrība visās lietās. Ne? Mums vajadzīga visās šī, tāpēc Dievs vārds arī saka, piesauc mani, tad es tev uzklaušu, tev atklāšu lielas brīnišķīgas lietas, kas tev nav zināms, nevarēs saprast, nu, kas tas ir, kāpēc man tas sanāk, Dievs piesauc mani, lūdzu mani, ieņem vairāk šo vārdu manā sirdī. Ne? Un mēs varam atvērt pēc tam Jesei, atveram Jesei, vēl 11. Nodaļa Jesei. Jesei 11. Nodaļa. Šķirstām bībelītes, nedzirki čaukst. Halleluja! Slāva tam kungam! Un otrā pāntiņa palasīs. Te ir teiks tā divišķi gudrība, ko Dievs grib, kas ar mums darbojas. Un teiks, ko viņš saka. Un pār to klāsies, un to sargās tā kunga gars. Gudrības un saprātā gars padoma un spēka gars atziņas un tā kunga bijības gars. Ja tu ieņem šo vārdu, un tev viss šī cieņa pret šo vārdu, un viņš tev, nu, kad teikt, tu viņu tur savā sirdī, un kad tu viņu apliecinis laiku, un tur ir šīs, te, šīs tādas lietas, ka Dieva gars grib caur mums izlieties. Jo Dievs mums vienkārši jālūdz, mums jāpiesauc tas kungs, ne? Jāpiesauc Dievs. Ne? Un te viņš saka, un pār to klāsies, un to sargās tā kunga gars. Ne? Tā kunga gars. Tas kunga gars ir mūsos iekšā. Un Dievs saka, viņš tev, ja tu viņu piesauc šo vārdu, tu viņu runā, to Dievu lūdzu, šis gars tev vienmēr, kaut gudrību, viņš tev sargā. Otrs, ko viņš te saka, tajā otrajā pantiņā, tajā teiksim, gudrības gars. Tāpēc saprāta gars,
Tad viņš tā saka, padomu gars, es vienkārši sevi tā izrakstīs ārā, tu esi tā pārdomājis šīs lietas, ko Dievs saka savām apsolījumās. Ja tu viņu citēji šo vārdu, viņš saka, tev būs šīs te svētais gars, šīs te, nu, tā kunga gars ir mūsos. Tad Dievs atklāsies tev gudrībā, saprāt garā, padomu gars, spēka gars un atziņa gars. Un dievbijības gars, tie tāds septiņas lietas viņš saka šajā pantiņā. Ne? Un te tālāk te teiks, trešajā bība tā kungā priekšā būs viņam saldas marža. Un viņš netiesās pēc tā, ko viņa atsredz un nespriedīs pēc tā, ko viņa aus dzirda. Jo Dievu priekšā ir patīkama šī, nu, šī bība, šīs te, ka tu bīsties, ka tu ieņem šo vārdu savā sirdi. Un Dievs atklāsies ar visām šīm lietām tavā dzīvē. Ne? Tāpēc šis dievbības gars ir tā kā, nu, tas ir kāds zīmos, ka tu apliecini, ka tu tici Jēzum Kristum, un ka tas, ka Jēzus Krists ir dzīvs tevī, ka tu centies šo vārdu savā dzīvē, nu, ka tik lietot. Ne? Tāpēc Jēzum bija šis bijība gars, ka viņš bijās, viņš cienīja šo Dievu, ko Dievs viņam teica, kas viņam jāizdara, viņš gājuši līdz galam, viņš arī to izpildīja savā dzīvē. Ne? Jo Dievs ir mūs ir izpirts, viņš ir Dievs šo Jēzus Kristu, viņš mums izpircis un samaksājis šo lielo cenu, ne? To neizņēmoja kaut šo savu dēlu asiņu cenu, kas ir par mums, nu, tiek izliets. Jo viņš savu Jēzu Kristu, mums dzīvē, mēs esam, nu, šis gars tagad dzīvo mūsos, Dieva gars, ne? Un tāpēc Dieva vārda arī teica, ka mēs esam šie Dieva mantinieki un Jēzus līdzmantinieki. Un šie apsolījumi mūsos darbosies, tad tu viņus runās savā dzīvē, teiks un lūks un meklēs viņus. Ne? Tāpēc nezaudē šo drosmi, tev liekas, ka tu ej cauri kaut kādām tādām periodām, tev liekas tev kāds sausums vai kaut kāds tukšums, varbūt tevi sirdī, vai nu vēl kaut kā tev depresija, vairāk meklē viņu tuvumu. Meklē šos apsolījumus, meklē šo spēku, kas ir Dievā. Ja mēs ejam ar saviem spēkiem, mums tam mums rodās šīs stresi, šīs te raizes vairāk, ne? Bet tā kā mēs paļaujamies un ieliekam Dievu rokās visu šīs lietas, viņš sāk paši pa sevi kārtoties, viņš sāk notikties, izlieties. Ne? Ja mēs varam atvērt pirmo Pētera, Pirmā Pētera 1 no 17. pantiņa. Te ir teikts, un kad jūs to piesaucat kā tēvu, kas cilvēku vaigu neuzlūkodams, spriež tieši tiesu pēc katra darba, tad pavadāt bība savu svešniecības laiku. Jo Dievs grib, ka mēs pavadām šo laiku kaut kādā bība, ka mēs cienam šo vārdu Dievu priekšā. Un ko viņš saka te tālāk, ka ne, te ir teikts, jūs zināt, ka esat ne ar iznīcīgām lietām sudraba vai zelta atpirti no savas aplamās dzīves, bet dzīves mantotas no tēviem, bet ar Kristus šī bezvainīgā un nevainu ģēra dārgajam asinīm. Jo mēs tik viens esam atpirkti caur šim Jēzus Kristus asinīm. Un Dievs grib caur mums strādāt, jo mēs esam šie atpirkti caur Jēzu Kristu. Dievs grib caur mums izlieties, ne? Viņš grib caur mums strādāt, un tāpēc mums jāpiesauc Dievs, lai Dievs caur mums var darboties un izlieties visās lietās. Ne? Un šī Dievu priekšā, ja mēs bīstamies, atnāk šī cieņa tev, ka tu ieraudzis, ka Dievs un Svētais Gars savā dzīvē darbojās. Ka viņš ir dzīvs mūsu dzīvēs. Ka viņš ir dzīvs visās lietās. Viņš ir dzīvs mūsu dzīvēs visās lietās, visās situācijās. Amen. Tāpatās ebrejiem 10, mēs varam atvērt ebrejiem 10. Ebrejiem 10 un 31. Tā, Ebrejiem 10,
tā 35. Neatmetiet tāpēc savu cerības drosmi, tā ir liela alga, jo jums vajag pacietības, lai Dieva prātu darījuši, iemantot apsolījumus. Ja mums ir citreiz vajadzīga šī pacietība, ka mēs iemantojam šo Dievu apsolījumus. Tāpēc mums ir jārunā savā dzīvē uz šīm lietām, kad es esmu dziedināts, kad es esmu brīvs, es esmu veiksmīgs, Dievs dod man gudrību, Dievs man dod izdošanās visās lietās, viņš man palīdz visās lietās, viņš man ved ārā no kaut kādām grūtībām, viņš man ved ārā no depresijas. Tāpēc mums jāņem šis dievišais apsolījums. Prāt, iemantojuši to apsolījumu, jo vēl maz brīdis un tas, kam jānāk, nāks drīz un nekavēs. Bet mans taisnējs no ticības dzīvos, bet to, kas atkāpjas manai, dvēselē, nav labs prāts. Bet mēs neesam tie, kas atkāpjam uz pazuši, bet ticam un iemantojam šo dzīvību. Jo Dievs grib, lai mēs ticam šiem Dievu apsolījiem. Viņi tavā dzīvē piepildīs, un tu iemantos, un tu redzēsi, kā Dievs viņš darbojās. Viņš ir dzīves, mūsu dzīves. Tāpēc mūsu attieksme pret rakstiem parāda, cik mēs esam, kā teikt, patiesi, mēs mīlam Jēzu, tāpat tās arī, tikai arī viņš mūsu dzīvēs atver kaut kādas lietas, ja mēs uzklausām šo dievišķo vārdu sevi un ielaižam iekšā. Tāpēc mēs varam apliecināt, runāt šo dievu vārdu savā dzīvē, nepazaudēt šo ticību, šo te kaut kādu, to drosmi, tici, neizgan, tai būs liela alga. Un atnāks tev, ja tu viņus apliecinās savā dzīvē, tu ieraudzīsi, cik Dievs ir brīnišķīgs. Cik Dievs ir brīnišķīgs. Tāpēc, lai Dievs mūs sveitī, lūdzu Dievam, meklē viņu tu, jo mēs esam, kā Dieva vārds arī teica, ka es pats, ko es arī saku. Te pašā sāku, mēs esam šie Dieva bērni. Tā arī mantinieki un Kristus līdzmantinieki. Mēs esam ik viens šie dievu bērni. Mums arī pieder šie apsoli. Mums pieder šis dievu vārds, un ko mēs varam runāt un teikt un savā dzīvē apliecināt. Un šis Jēzus Kristus, ka viņš ir pa mums nomirs, mēs esam Jēzus Kristus mātiņa. Un šis spēks, ko Jēzus mums atstājas, mēs to varam darīt arī savās dzīvēs. Mēs varam lūgt viņu, mēs varam uzlikt šīs rokas savā dzīvē saviem bērniem, tāpat tās vēl tur, un ka Dievs darīs šos brīnumus. Un mēs zinām, ka mēs mums mājās, tāpat es arī lūdzu un ticu pēc sevim brīnums, un tāpat arī lielai meitenei mums bija, viņa kaut kā interesanti pilspāvu turēja, viņai tur uzmetās, tā kārpa vai kas tur, un toreiz mēs arī domājam, Dievs vārds saka, lietas virsu rokas un lūdzu, un lai tas iznīgs tās lietas. Un mēs uzlikām virsū rokas, vienkārši lūdzu tēvs, lai tēvs pieskaras, un viņi tagad šodien braucām no rīta šurpām, viņi saka, redz, man nav vairāk, nonāca nost vakar, kaut ko kasī nonākus, esot nost, kā tā paliek. Slavu Dievam, ka Dievs dziedina, ja mēs to piepildam šo vārdu, jo mums vairāk ir jālūdz, un tiešām, kad Jēzus teica, ka mēs esam šiem, kaut Dieva vārds, mēs esam šie mantinieki un līdzmantinieki Jēzus un Kristus, šie apsolījumi, ko Dievs ir teicis mums, ka mēs varam uzlikt šīs rokas, mēs varam lūgt par šīm lietām, ka tas notiksies. Tāpēc es pie sevim lūdzu daudz Dievu, es lieku virsū rokas arī. Es ticu, ka Dievs dziedinās, ka Dievs pieskarās pie daudz dažādām lietām. Tāpēc arī mēs varam lūgt Dievu par darbu saviem, par apstākļiem, jo Dievs ir teicis, ja tu lūgs, notiksies tavā dzīve. Tāpēc es tev novēlu meklē viņu lūdzu vairāk, kā Jeremijā te bija teicis, piesauc mani, tad es tev uzklausīšu un atklāšu lielas lietas. Ja tu piesauks viņu, viņš atklās tev, viņš tev dos gudrību, viņš tev pavērs kaut kāds ceļs tavā dzīvē, un viņš būs ar mums kopā. Visās lietās, tāpat arī pie finansēm. Pēdējo, ko es gribu pateikt vēl par šo, kā teicu, lai atnāk parunāt par finansēm, bet es te runāju, vienkārši vārdu, ko Dievs ir manā Dievs, ko es pats esmu lūdzis vairāk pārunājis, ko es pārdomāju šo vārdu. Ne? Bet tā kunga bijāšana ir tas, kas atver viss ceļus mūsu dzīvē. Ne? Par to es arī gribu dalīties, ja tu bīsies viņu, tu ieraudzies, ka Dievs ir brīnišķīgs, ne? Ka tu cienīsi šo vārdu, ka tas tev būs svēts, ne? Un ka tu atdalīsi sevi, ne? Kā bija te teicis, ja mēs atdalām sevi, nevis no šīs, mēs esam atdalīti no šīs pasaules, svētam kungam, ne? Un Dievs grib, lai mēs atdalāmies, esam savādāk, nevis kā visi šī pasaule, kur viss notiekās, un ne, tur es tur dzeru, un tur pīpā, un tā tālāk, un tev tas liekas, es te braucu vien cilvēku arī kopā,
Un es viņam tur tā pāru, un es saku, kā jūs domā, nu, tur dzīvo kopā, nav tā kā kristieši, nav aprecējuši, vai tas tā normāli? Es saku, nu, normāli tas tā, nu. Es saku, bet kur te paliek tas svētums? Ai, tas ir domāts jaunajiem, un ne tikai. Nu, viņi tādi vecāki jau gadu, bet Dievs grib, lai mūsu visos ir tas svētums, un ne. Lai mēs nesalīdzinām sevi pie kaut kā, nu, es, nu, man tas vairs, nu, tā kā es tas vecāks, man tas ne, bet Dievs grib, lai mēs maināmies visu laiku, lai šis dievišķais svētums ir mūsos, un ne. Ka mēs svētumies Dievu priekšā, un tad, kad Dievs redz visu tās lietas, ka tu dari viņu priekšā. Cilvēku priekšā, ka mēs darām tās lietas, tad mēs viļamies, tad mēs, nu, daudz pieviļamies. Bet Dievs gribam, lai mēs to darām kā Dievam. Visas lietas, ko dari tā, to tā kā kungam. Es sveitīts, es došu vārdu tālāk Edvardam, viņš došiem pateiks kaut ko par finansēm. Un slavu Dievam. Halleluja, Tēvs, es Tev pateicos, Tēvs, par šo vārdu, kungs, Tēvs, un tiešām, Tēvs, vedi, Tēvs, mūs cauri, šie apsolījumi mūsu dzīvi, kungs, Tēvs, un tā, ka mēs viņus varam citēt un apliecināt un pateikt to savā dzīvē un pasludināt, Tēvs, ka Tu esi mūs dārgi atpircis, Tēvs, Tu esi mūs dārgi atpircis, Tēvs, es samaksājis lielu cenu par mums, Tēvs, un Tu esi mūs izredzējis, Tēvs, šajā pasaulē, Tēvs, lai mēs nest, kungs, Tēvs, šo dzīvību, ka mēs nest sevi iekšā Tevs šos apstādus, un ka mēs viņus citējam, ka mēs viņus runājam Tevs, un ka mēs viņus pasludinām savā dzīvē Tevs, un ka viss sabrūk ap mums, kur mēs vien ījam, tur mēs būs sveitīt Tevs, visu, ko mēs vien darīsim Tevs, tu mums dies no gudrību, dos veiksmi Tevs, mēs viņus apliecinātos savās dzīvēs Tevs, ka tavās brūcēs mēs esam dziedināti, tavās brūcēs mēs esam atpirkti Tevs, tavās brūcēs mēs esam brīvi Tevs, tu esi mūs izveic ārā Tevs no visas nabadzības Tevs, un ka mēs ejam Tavos apsolījums, ka mēs iemietojās šajā zaļainajās ganībās, Tēvs, kur mēs varam izlieties Tavās brīnišķīgās lietās, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par Tavu vārdu. Mēs pateicamies par šiem apsolījumiem, Tēvs, ka mēs varam viņus runāt un teikt un ieraudzīt savās dzīvēs, kā Tu, Tēvs, darbojas, Tēvs. Pieskaries, Tēvs, ikvienam, Tēvs, lai Tavs vārds, Tēvs, darbojas. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs. Ko vien mēs ejam, kur vien mēs esam, vai mēs esam darbā, vai mēs esam braucam, Tēvs, lai mēs redzam, Tēvs, kā Tu darbojas, Tēvs, tā, ka mēs cilvēkiem liecinām, tā, ka mēs viņam runājam, Tēvs, lai Tevs atnāk ar spēku, Tēvs, ar ticību, Tēvs, ka mēs viņam apliecinām, Tēvs, lai viņos nobrūk, Tēvs, visu šī aizspriedumu, Jēzus Kristus vārda, lai Tu, kungs, esi mūsos dzīves, Tēvs, es Tev pateicos, Tēvs, par Tavu vārdu, Jēzus Kristus vārdā, kungs, un strādā, kungs, pie ikviena, Tēvs, Jēzus vārdā, amen. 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 Halleluja. Oskars pieminēja šo rakstvietu Jeremijā, un zini, kā šo rakstvietu sauc vēl? Vienkārši es vienreiz to dzirdēju, un tas man palicis ir uz ilgu laiku atmiņā. Un, teiksim, ja tu lai tu varētu piezvanīt kādam, tev vajadzīgs zināt viņa telefonu numuru, vai ne? Un šo rakstvietu Jeremijas 33.3 sauc par Dievu telefonu. Dievu telefons, tāpēc, ka tur ir teikts, ja tu piesauks man, es atbildēšu tev, es atsaukšos, es atklāšu tev lietas, kas tev nebija līdz tam zināmas. Tāpēc tu var atcerēties to ļoti labi. Dievu telefona numurs ir Jeremija 33.3. Es domāju, ka tu atcerēsies līdz mūža beigām šito. Jeremijas grāmata 33.3, tas ir Dievu telefona numurs. Lai tu viņam piezvanītu, tev viņš tikai jāpiesauc ir, un viņš atbildēs, un viņš atsauksies. Vēl viena lieta, tā klausoties Oskaru arī, kas mums ir svarīgi, tad, kad mēs nākam pie Dieva, mums svarīgi, lai mēs ticētu. Lai mēs ticētu un nešaubīties. Un sākumā, kad es pieminēju šo divkalpojumu sākumā, varbūt jūs dzirdējāt, kad nevis tas, kas ieiet cilvēkā, bet tas, kas iziet no viņa. Apgān viņu. Un jeb nes šīs negatīvās lietas mūsu šaubas. Tad, kad mēs sākam šaubīties, ja tu ticēs un nešaubīsies, tu ar savām lūpām apliecinās Dievu vārdu savā dzīvē un nešaubīsies. Un nedot vietu vēlnam. Es vienkārši lasīju Dievu vārdu, varbūt tās mēs varam apskatīties. Daudzas rakstvietas apskatītas ir, bet šis bija...
Mateja evaņģēlijas, tā bija 15. Nodaļa. Tur bija nu, viena situācija, piemēram, viena aina, ja, kur Jēzus, viņš... Tā. Nu labi, sāksim, teiksim, tā 15. Nodaļa pa kārtai. Tur sākumā Jēzus saka, nu tur bija runa, tad rakstu mācītāji no pirmā pantiņa tas ir. Rakstu mācītāji un farizēji nāca no Jeruzalemes pie Jēzus un sacīja, kāpēc tavi mācekļi pārkāp vecajā likums, jo tie rokas nemazgā, kad ēd maizi? Bet viņš atbildēja tiem un sacīja, kāpēc tad jūs arī pārkāpjat Dievu pavēli savu likumu dēļ? Respektīvi, mēs atklā atceļam Dievu likumu savas ērtības labad, jā? Nu, tā kā Oskars tikko teica, varbūt tas, jā? Nu, tas ir jaunajiem, es tā kā, nu, man tā varbūt ērtāk ir, es tāpēc atceļu Dievu likumu, ka viņš teica, es svēts, un lai tavs jā ir jā, un nē ir nē. Bet šeit ir par kaut ko citu runu, par apsolījumu, par vienu apsolījumiem, ko Dievs ir teicis jau. Jo Dievs ir pavēlējis godā savu tēvu un māti, un kas tēvu vai māti nolāda, tam būs mirt. Tāpēc atkal, kas iziet no mūsu lūpām, kas iziet no mums ārā. Un šeit tad, ja kas saka uz savu tēvu vai māti, kas tev no manis nāktos, nu respektīvi, ja man tev jāgodā, nu tas lai Dievam par upuri, tātad es to godu atdošu Dievam nevis tev. Un tam nevajagot vairs godāt savu tēvu vai māti. Tā jūs atceļat Dievu vārdus savu likumu dēļ. Jūs liekuļi, viņš saka. Jeser ir pareizi pravietojis par jums sacīdam, šī tauta godā mani ar savām lūpām, bet viņa sirds ir tālu prom no manis. Un nu, tad šis ir viens no apsolījumiem, kur Dievs ir Devis ar apsolījumu godā savu tēvu māti, tev labi klāsies un tu ilgi dzīvos. Un to mums vērts ir atcerēties un to ir paturēt savā sirdī un ticēt un nešaubīties par to. Un par šo ticības spēku mēs redzam tajā pašā nodaļā bišķiņus priekš, kur ir šī kanānaiša sieva, kas nebija no Dieva tautas. Un viņi neatkāpās, viņi gāja, viņi teica, mana meitiņa ir slima, nāc un kungs dziedin viņu. Un Jēzus teica, neklājās atņemt maizi bērniem un dot to suņiem. Bet viņi teica, tā sieviete teica, viņa teica, jā, bet tomēr sunīši arī no druskām dzīvo, kas nokrīt no galda. Un beigās, protams, beigās mācekļi pat iestājās par šo sievieti. Viņa teica, nu, dziedina, taču atbild uz viņas lūgumu. Un pēc tam viņš paēdina 4000. Ja? Un pēc tam ir runa par farizēju un saduķēju raugu. Raugs, kas tas ir? Tas ir tāds kaut kas, ko mēs neredzam. Mēs neredzam uzreiz to, tas varbūt pielikts klāt mīklē, bet pēc kaut kāda laika mēs redzam, ka tajā mīklē tas rauks ir klāt, kad iestājas atbilstoši apstākļi, tas uzrūkst, tas izpaužās. Un šeit varam izlasīt, ja, un viņa mācekļi, tad 16. Nodaļa jau no 5. Panta, un viņa mācekļi pārceldēmies uz otru malu, aizmirsa maizi paņemt līdzi. Bet Jēzus uz tiem sacīja, pielūkojiet un sargaties no farizeju un saduķēju rauga. Bet viņi domāja un runāja savā starpā. Tas tādēļ, ka neesam maizi paņēmuši līdzi, un Jēzus to nomanīdams uz tiem sacīja. Kamdēļ jūs tā domājat, ka jums nav maizes un jūs masticīgie? Vai jūs vēl nesaprotat un neatminaties tās 5 maizes, 5000 un cik grozi jūs tur vēl salasījāt? Nec tās 7 maizes, 4000 un cik grozi tur jūs vēl salasījāt? Kā jūs nesaprotat, ka es nerunāju par maizi jums sacīdams sargieties no farizeja un saduķēju rauga? Tad tie saprata, ka viņš nebija teicis, lai sargās no maizes, rauga, bet no farizeja un saduķēju mācības. Mums ir jāfiltrē tas, ko mēs pieņemam, ko mēs klausamies, jo tas var būt kā šis raugs, kad tas iekrīt mūsos un kaut kādos apstākļos viņš sāk izpausties. Un kad tā sāk izpausties arī kā šī neticība. Sāk gāsties ārā varbūt kaut kādi vārdi, jo tu visu laiku esi apliecinājis Dievu vārdu. Es esmu dziedināts, un tad kāds vēlns tev cenšās šo raugu ieborot, un tad tev jādomā līdz, lai tu nesāktu apliecināt neticību.
Jo vēlns viņš, ko viņš cenšas izšaubīt mūs, anu varbūt tomēr nē, nē, Jēzus Kristus vārdā es esmu, un viņa brūcēs es esmu dziedināts. Un mēs varam paskatīties uz apakaļ Jēzus šeit, viņš pateica, vai jūs, lūk, vai jūs vēl nesaprotat un neatminaties tās piecas maizes 5000, kuriem izbaroja, un tās septiņas maizes, ko 4000 pabaroja. Tad šeit atkal šis ir, paskaties uz atpakaļ. Atskaties to labo ceļu, kur Dievs tev ir vadījis, kur viņš tev palīdzējis. Atceries to un nešaubies. Un nešaubies. Amen. Un tad, kad pa finansēm mēs runājam, mēs varam atvērt šeit tepatās pēdējā, var teikt, grāmata, ko visbiežāk, kur ir runa, tātad Malahī grāmata, 3. Nodaļa. Un 10. Pantā ir rakstīts, kad atnesiet pilnā mērā, dievnamā, tajā vietā, kur tu pielūdz Dievu, savu desmito tiesu. Nevis, nu, tāpēc, kad Dievam tāpat viss zelts un sudrabs pieder, bet tāpēc, lai tu iedarbinātu šo Dievu likumu savā dzīvē. Un šeit pirms tam ir rakstīts, kā tad jūs runājat pretīm Dievam? Kā jūs, tur ir viens, viņi saka, kā gan mēs apzogam Dievu, kā gan mēs tev apzogam, ja? Un pēc tam bija, kā gan mēs runājam tev pretīm. Un tur ir šie vārdi, šie šaubu vārdi ir tie, kas nozog mums šos augļus, šo rezultātu. Kad nu, ir veltīgi kalpot Dievam, ir veltīgi ziedot, prieš kam to vajag. Tur mana valdība slikta, tur apstākļi šitāda. Vai vēl nedod Dievs vēl man tēvs vai māte būs vainīga, ka es ne tāds tagad es... Tāpēc mums jāuzmanās no šī rauga, kas varbūt iekšā, un pēc kaut kādā brīdī var gāsties ārā šie vārdi, kas nenesīs tos augļus, kurus mēs gribam pļaut. Un tāpēc varbūt, ja mēs atvērām šo Malahī grāmatu, šeit nodaļu nav daudz, un tu vari izlasīt viņu arī mājās. Šeit ir vispār tikai 3 nodaļas, 2 lapās. Tā kā, un... tā. Tūlītās mēs atradīsim. Tas bija beigās. Rekur, tā tad 3. Nodaļa. Pants. Jūs vēršat pret mani nepiekāpīgu valodu, saka tas kungs Cebots, un jūs atkal jautājat, ko tad mēs runājam tev pretī? Viss, kam ir bērni, droši vien saprot, ka bērni arī runā pretī, un es taču neko. Jau ar to vien, ka jūs sakāt, ir vēlti, ka cilvēks kalpo Dievam, un kāds labums mums no tā, ka mēs turam viņa baušļus un bēdu pilni panesam visdažādākās dzīves grūtības, tā kunga cebotu priekšā. Kāda jēga, ka es tur nezogu, kāda jēga, ka es tur vēl kaut ko tur, kaut kādas lietas, nepiepildu tas, ko Dievvārds saka, ja? Nepiepildu, tas pat nav... Tas ir vienkārši, likums ir dots, lai mums labi būtu, nevis lai mums slikti būtu. Un kad mēs sākam šitā izrunāties, tad tas sāk gāsties no mums ārā. Un tas ir, principā, tā ir kāda jēga tam, ko es daru, tas, principā, tās atnāk šaubas. Šaubas, kāda jēga, ka es kalpoju Dievam, kāda jēga svētdien iet uz baznīcu, kāda jēga tur lūgt un dziedāt, es labāk pagulēšu. Un to var atvērt par miegu, atvērt Salmana pamācības. Un palasīt, kad paguli vēl un atnāks tavā namā pie tevīm kā bruņots vīrs nabadzību. Tāpēc ir jābūt nomodā mums un jāsargā tas, kas mūs sirdīs, tas vārds, ko mēs atnākam svētdienās, ko mēs saņemam, ko mēs dzirdam un ka mēs ticam un ko mēs apliecinam savā dzīvē un neļaut to izšaubīt. Un to visu mēs apstiprinām arī ar finansēm, ar šiem ziedojumiem. Nevienmēr varbūt tās, ja tev pat nav finanses, varbūt tās tev ir, bet tev ir laiks atnākt un kalpot šai vietā un palīdzēt iztīrīt telpas, palīdzēt sagatavoties svētdienai
lai šeit būtu patīkami atnākt gan cilvēkiem. Es ticu, ja cilvēkiem patīkami atnākt, tad Dievam arī patīkami būs atnākt. Un kaut kāds ir tāds moments, pat, kad tad, kad tu atnāc pats personīgi, tu esi šeit, tu pavadi laiku, tu kaut ko dari šeit, tu kalpo un tu varbūt tās arī pārdomā, jo tev acis priekšā ir krusts, kurš ir tukšs, jo viņš ir augšām cēlies. Un tas padara šo, vismaz man tā bija, kad tā vieta tad ir mīļāka. Tad, kad tu esi tālāk nost un var teikt, atpērkās, ja? Nu, dažādi cilvēki var pieiet, cits atnāk, noliek ziedojumu, tā kā, nu, atpirkties, ja? Nu, dažādi ir cilvēks, kas pateiks, man vieglāk ir noziedot, jā, tiešām varbūt tās viņam biznesa, viņam nav tik vienkārši varbūt atbraukt un palīdzēt un darīt šeit, bet, teiksim, zinot Oskaru, es zinu, ka viņš arī gan tā, viņš visādi, kā viņš var, tā viņš kalpo, kā Dievs viņu pamudina. Viņš gan sienas var krāsot un špahtalēt, gan ziedot Dievam. Un daudz un dažādi ir cilvēki, un tāpēc paņemsim šodien varbūt tās šo ziedojumu, un lai tas nebūtu tāda kā atpirkšanās, ka es tagad nenākšu, es labāk noziedošu tur 1 vai 2 eiro vairāk, ja? Bet varbūt Dievam tiešām ir vajadzīgs, varbūt tās kaut kādā mērā tas laiks, lai ko mēs atnākam šeit un pavadam un darām, un tas, ka mēs pienesam upurs, tas ir mūsu svētībai. Dievs nekad parādā nepaliek. Amen! Dievs nekad parādā nepaliek, tu var pateikt sev. Ticība nāk no dzirdēšanas, tāpēc ir svarīgi izrunāt, apliecināt. Un varbūt tās pat tad, kad tu lasi Bībeli, kad tad arī lasīt skaļi, lai tas vārds, lai tas skan, lai tu Dievvārdē ir teicis, ka Dievs vienreiz runāja un cilvēks 2 reizes dzirdēja. Tā kā paņemsim mūsu upurus un pateiksimies Dievam par to, ka viņš dod sēklu sējējiem. Un nekāds postītai kukains, nekāds rauks, nekādas šaubas. Ja viņas nāks, zvan Dievam, saka Tēvs, Jeremija 33:3, es piesaucu Tev, es Tev lūdzu atklāj man šīs lietas, vēl dziļāk, lai es nešaubītos, ierakst manās sirds plāksnēs visas šīs lietas, lai es varu saņemt šos Tavs apsolījumus, lai es neizšaubītos. Halleluja Tavs, es Tev pateicos, ka Tu dod sēklu sējējiem, ka mēs šodien varam sēt, varam pienest Tev, varam tuvoties Tev, varam pārdomāt, kas labs un tīkams Tavs vārds, kungs, un viss, kas šodien mēs esam dzirdējuši, kungs, lai izejot pa šīm durīm, nevienas vārds, lai, kungs, lai paliek tās lietas, svētais gars, ierakst uz mūsu sirdīm, lai mēs pārdomājam pēc tam, lai mēs pārdomājam un atceramies. Kungs, kad mums jāliecina, ka Tu sūtīs cilvēks mūsu ceļā, lai mēs varam atcerēties šos vārdus, lai mēs varam atcerēties šo Tavu telefonu numuru, lai mēs varam piesaukt Tev, lai Tu var runāt uz mums, lai, kungs, lai mūsu lūpas, lai mēs sargam savus lūpas, ko mēs izrunājam, kungs. Halleluja! Lai nekādas šaubas un neticība neiet par mūsu lūpām, bet lai ticība, lai aplocinājumi, apsolījumi, lai tie var iet no mūsu lūpām gan par mūsu dzīvēm, par mūsu bērnu dzīvēm, par mūsu draudzes, par darbvietām, par visām lietām, kur mēs esam, lai Tavs svētība nāk ar mums. Halleluja! Halleluja! Halleluja, kungs! Mēs atveram debes logu šodien ar šo svētdarbību. Halleluja, kungs! Mēs Tev slavējam, mēs Tev pateicamies, ka mums ir sēkli mūsu rokās, ko mēs varam iesēt. Ka mums ir sēkli, ko mēs varam iesēt un nebīties par rītdienu, ka mums varbūt pietrūk tas, jo mēs ticam, ka Tu esi tas, kas rūpējās par mums. Tu esi tas, kas rūpējās par mums, kas atver debes logus, kas dod mums veselību, ka mums nav vajadzīgas zāles, kas dziedina mūs. Halleluja, kungs, kas dod mums gudrību, kā visas lietas pareizi izdarīt. Halleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies par katru labu lietu. Un mēs nesakām šodien, ka ir veltīgi kalpot Tev. Mēs ticam un paļaujamies uz Tevi, un mēs ticam, ka tās svētdarbības, ko mēs šodien nākam, dzirdam Tev vārdu, ka mēs pielūdzam Tevi, mēs pienesam Tev upuri un ziedojam, kungs, un Tu esi uzticams savu vārdam. Tu atbildi. Halleluja! Halleluja! Mēs pieņemam Tavas atbildes, mēs pieņemam Tavas dziedināšanas, Tavu labvēlību, visu, ko Tu esi sagatavojis tiem, kas Tev mīl. Kungs, slava Tev, ka Tu māc mūs no mazotnes, kas neiet Dieva valstībā kā bērns. Halleluja! Un visi Dieva bērni mēs varam nākt šeit un pienest Dievam ziedojumu. Halleluja! Halleluja! Tās mēs Tev pateicamies. Mēs pienesam Tev, mēs slavējam Tev, kungs. Tev pieder slava un gods.
Kungs, lai šie vārdi, kungs, lai mēs nekad nešaubamies. Lai mēs nešaubamies, kungs, par to, ko tu esi mums solījis.